Re, viss ēters ir te! Kļūdas labojums. Tā iekšlietu nozares amatpersonas par šodien nodibināto iekšējās drošības akadēmiju. Pēc policijas akadēmijas likvidēšanas vairāk nekā 10 gadu nozarei nav bijis savas specializētās augstskolas. Un tas ilgtermiņā negatīvi ietekmējis kā profesionāļu piesaisti tā sagatavotību. Vairāk stāst Vita Anstrate. Valsts policijas koledžas, iekšlietu ministrijas, Latvijas universitātes un Rīgas Stradiņu universitātes vadība šodien parakstīja līgumu par iekšējās drošības akadēmijas izveidi. Tā būs specializēta augstskola policijas un citu iekšlietu dienestu darbinieku sagatavošanai. Sākot no operatīvajiem darbiniekiem, līdz izmeklētājiem un citiem speciālistiem. Pašlaik Valsts policijas koledžā atzīst, ka ar tās resursiem ir stipri par maz. Policija saskaras ikdiena ar visdažādākiem izaicinājumiem, un vienai mazai policijas koledžai realizēt tematiskas studiju programmas dažādos virzienos, sākot ar kiberdrošību un beidzot ar citiem mūsdienīgiem apdraudējumiem, tas ir laikietilpīgi, un, protams, tas ir jautājums par pedagogisko personālu. Šajā gadījumā augstskolam pedagogiskas personāls šajās jomas ir augstākajā līmenī, un šis arī ļauj mums oficiāli sadarboties. Šodien visas iesaistītās puses atkārtoti uzsvēra, ka bijušās policijas akadēmijas likvidācija bija kļūda. Un jaunā konsorcija izveide palīdzēs gan celt izglītības kvalitāti šajā nozarē, gan sagatavot tik ļoti vajadzīgos speciālistus. Es esmu arī viens no tiem, kas neapšaubām uzskata, ka jebkuras izglītības kapacitāšu mazināšana ir kļūda, ja mēs skatāmies ilgtermiņā. Neapšaubām tas bija notikums ar izteikti mīnuszīmi ilgtermiņā, un to mēs redzam šodien, ka mums sāk trūkt policijā izmeklētāji, mums sāk trūkt profesionāli sagatavoti specifiskās jomās nodarbinātie, mūsu samatpersonas. Jaunā akadēmija nozīmēšot pilnīgi citu kvalitāti, citu potenciālu, piebilst Eklons. Tās izveidē plānots investēt aptuveni 45 miljonus eiro, plānots būvēt jaunas ēkas un renovēt esošās. Jau šobrīd ļoti daudzi mūsu dažādu fakultāšu absolventi strādā šajās arī iekšlietu ministrijas sistēmās. Šis konsorcijs un tā ir jauna, pilnīgi jauna forma, kur es ceru tiešām reizēm notiekošies tādi ierastie mūsu konkurences procesi, pārvērtīsies sadarbības idejās un dos nepieciešamo to komandas pieeju tiešām sarežģītu mūsdienu pasaules problēmu risināšanā. Jauna akadēmija, tā nav tikai skaista māja. Tās ir starptautiski akreditētas studiju programmas, tie ir arī ārvalstu lektori, vieslektori, zinātnieki, arī mūsu profesūra. Plānots, ka mācības jaunajā akadēmijā varēs sākt nākamgad septembrī. Vita Anstrate, Agars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.